Re, viss ēters ir te! Un atbalstu Ukrainai pauduši arī vairāku uzņēmumu Latvijā, atsakoties sadarboties ar Krieviju un Baltkrieviju. Lielās pārtikas veikalu ķēdes Maksim, Rimi, Top un LV pārtrauks Krievijas un Baltkrievijas preču tirdzniecību. Kā norādīja Maksim, no veikalu plauktiem tiek izņemti vairāk nekā 1500 dažādu produktu, toskaitā dažādi dzērieni, higiēnas preces un tējas. Produktiem nebūšot grūti atrast alternatīvas. Savukārt Rimi veiklos esot daži simti produktu no Krievijas un Baltkrievijas, kas no veikalu plauktiem pazudīs, norādīja uzņēmuma kategoriju direktors Milans Blūms. Par sadarbības pārtraukšanu ar Krieviju un Baltkrieviju paziņojuši arī citi uzņēmumi. Piemēram, Latvijas Finieris. Uzņēmuma padomas priekšsēdētājs Uldis Bičs to sauc par pašsaprotamu izvēli. Galu galā notiek karadarbība, mirst cilvēki un tiek iznīcināt dzīvojumā mājas infrastruktūras. Tāpēc mūsuprāt, tas ir vienkārši ciniski runāt par naudu. Pilnīgi sadarbības pārtraukšana, mēs uzskatām, ka nu, tā ir mūsu cīņa. Un tā ir mūsu došanās šodien, tātad sadošanās rokās, pat nebūdam karavīri. Un mēs ticam, vismaz Latvijas finierī, kad mēs iegūsim daudz vērtīgāk nekā naudu, ko mēs varam kopā varbūt nopelnīt par pelnot iepērkot resursu no Krievijas vai Baltkrievijas. Jo nu, šī vienotība droši vien ir tā, kas mums atkal vienot palīdzēs mums un dos spēku ilgtermiņā.